Estonijā. Mayday. 1994. gada 28. septembrī vētrā Baltijas jūrā nogrima pasažieru prāmis Estonija. Prāmī atradās 989 apkalpes locekļi un pasažieri, viņu vidū 29 no Latvijas. Dzīvību zaudēja vai bez vēsts pazuda 852 cilvēki. Tajā naktī 22 gadus vecajam Intam Kļaviņam mugurā bija džinsu jaka, kabatā nauda, pase un pat atslēga no kaītes. Viens no sešiem Latvijas iedzīvotājiem, kuri izdzīvoja, viens no četriem, kuri vēl var par to pastāstīt. Aprit 30 gadi, kopš Baltijas jūrā nogrima prāmis, kura avārijas iemesls joprojām nav zināms. Izmeklēšana ir atjaunota. Pie Inta pēdējā pusotra gada laikā viesojās gan izmeklētāji no Zviedrijas un Igaunijas, gan bijušais šīs lietas izmeklētājs Igaunis, kurš tagad veic neatkarīgu izmeklēšanu. Tātad arī 30 gadus pēc traģēdijas nav atbildes uz jautājumu, kāpēc nogrima Estonija. Šodien no Helsinkiem ar lidmašīnas fināru reisu atgriezās 5 izglābtie cilvēki no Latvijas. Pirmais cilvēks, kurš todien nokāpa pa trapu, ir Ints Kļaviņš. Mēs satiekamies Valmierā, kur nu jau gadiem mīt viņa ģimene. Līgava, pie kuras viņš toreiz ar prāmi devās uz Stokholmu, kļuva par viņa sievu. Tagad apjaudzina bērnus un audžu bērnus. Tā reku vēl vīza. Toreiz vajadzēja vīzes kārtot. Vīza bija uz vienu reizi? Vienreizē, jā. Tolaik vēl bija atslēgas, tagad jau kartiņas visur ir. Nē. Un tad kur sanāk apmēram tā kaīte kaut kur šeit bija? Kaut kur pa vidu, jā. Nu, tālāk es devos lejā uz savu klājīti, uz kaīti, kas bija zem autoklāja. Un mēģināju aizmigt, bet aizmigt nevarēju, tāpēc, kad vētra bija diezgan spēcīga un viņa spēcīgi daudzījās, bet kuģa korpus un arī šūpoja kuģi līdz brīdim, kamēr bija šis pirmais trieciens. Un pēc šī pirmā trieciena sakoja, ar ļoti nelielu intervālu sakoja nākamais, pēc kura jau kuģis sasvērās uzreiz. Un sanāk kaut kur apmēram pa vidu man bija. Jo es sākumā domāju, ka man bija vairāk priekšgalā, bet pēc tiem plāniem, pat cik man arī ir kaītis vēl atslēga palikusi, mēs skatījāmies, ka apmēram kaut kur pa vidu bija. Ļoti faktiski netālu no tā cauruma, ko šobrīd atrada. Tas bija pavisam kaut kādas pārskaits uz priekšu tas caurums bija, no manas skaits. Interesanti, kad ūdens gāzās jau pa koridoru grīdu. Un, teiksim, nu, autodegs bija virs mums, tad jau, nu, ja tās, teiksim, tas kuģa priekšgals, kad atvērās, teoretiski jau tam ūdenim vajadzēja arī no augšas gāsties, bet viņš plūda tikai pa grīdu. Nu, tur nevarēja paskriet, tur bija tā, ka viņš bija jau tik strauji izmainījis savu stāvokli, kad bija ļoti grūti vispār līdz strepēm nokļūt, lai tiktu uz augšu. Un tur arī nebija kur turēties, ko es arī esmu teicis, ka gludi sienas un vienīgi pie kaīšu rokturiem, tā kā no roktura uz rokturu un tādā veidā tiktu spriekšu. Nu jā, un tās glābšanas laivas un cārpus ir tas salikts. Nevis tās lielās, bet tādās kapsulās iekšā. To jūs taisījāt vaļā? Jā. Nu, viņas automātiski atvēja, tad piepūtas. Tukšu sākumā. Kuģis bija jau tik ļoti sasvērējis uz vienu sānu, kad mēs jau varējām tā kā iet pa to kuģu bortu, pa kuģu sānu, un stumām to laivu, lai tiktu ūdenī. Un tanī brīdī tie cilvēki, kas bija vienkārši turējušies, ieraudzīja to laivu, un tanī brīdī skrēja un lec iekšā mūsu laivā. Un tā kā mēs jau bijām gandrīz līdz pašai ūdens virsē, tanī brīdī kuģis apgāzās otrā vispār. Un es skatos lejā, es biju priekšgalā tā kā palicis, skatos lejā baigais augstums, domāju, tikt ārā no tās laivas. Ārā arī nevar tikt, tāpēc, ka cilvēki vēl virs manis. Un tad mēs no tā liela augstuma vienkārši brīvā kritienā iekritām ūdenī. Cik tie bija metri? Nu, grūti pateikt tas viss naktī, bet kritiens bija pamatīgs. Un
Es ļoti spēcīgi muguru sasitu. Nu, protams, mēs visi tikām izkaisīt ūdeni. Un tad jau... Nu, es atceros vēl to momentu, kad tas sitiens bija tāds, ka man aizsita elpes. Nevar ieelpot. Bet nu, tas augstais ūdens, viņš... Es vēl tagad skatījos, kaut kādi 7-8 grādi bija tādī naktī ūdens. Nu. Un viņš kaut kādu tādu iedeva tonus, kad atkal varēja dabūt elpu. Bet viļņa bija tik liela, ka papeldēt jau tur tā nevarēja. Tu vienkārši varēja turēties virs ūdens. Un tad es redzēju tūmā vienu plostu. Un tad es tiku līdz tam plostam, un tur cilvēki, kas bija jau iekšā, palīdzēja man arī tikt iekšā, tāpēc, ka tu pats nevarēji no ārpuses tikt iekšā, jo tā gumijas tā māla viņa kādi 50 cm vismaz augsts, un tu no ūdens pats nevarēji iekapt iekšā. Tev vajadzēja kādu no laivas, kas ievelk iekšā. Jā. Mēs visu nakti pavadījām uz plostu, visu nakti. Bija kaut kur pulkstens. Nu, varbūt 3-4, kad nu, reāli man fiziskie spēki beidzās. Un tad tādī brīdī es sāku lūgt. Es teicu, kungs, Jēzus, ja tu gribi izglābi mani, bet ja ne, tad lai tas viss beidzās. Un interesanti, jā, kad pēc tādas it kā vienkāršas lūkšanas, nu, tā kā otru elpu dabūju. Atkal, tā kā, nu, tu spēji iet tālāk, tā kā sportistiem ir otru elpu, jā. Tās bija šausmu pilnas minūtes, stundas un dienas tuviniekiem, kuru mīļie atradās uz prāmja. Jūra atdeva tikai nelielu daļu no viņiem. Visvairāk bojā gājušo bija no Zviedrijas un Igaunijas, bet savus mīļos zaudēja arī 19 ģimenes Latvijā. Vēl 5 dienas un būs pagājis mēnesis kopš šīs traģiskās nakts Baltijas jūrā. Oktobra sākumā Latvijā atgriezās 6 izglābtie, šonedēļ 3 pēc nāves identificētie. Tā jau mēnesi savu meitu Dinu ar vīru mājās gaida Dinas māte. Dina Jakubovska un Aleksandrs Jakubovskis arī viņi brauc uz Stokholmu ekskursijā tikai uz vienu dienu, mazo meitiņu atstājot pie mātes. Ints un pārējie latvieši pēc atgriešanās devās uz sanatoriju Jūrmalā. Ints ārstēja sasisto muguru. Bojā gājušo tuvinieki pieprasīja taisnīgu izmeklēšanu. Šonedēļ Zviedrijā kaismīgi diskutē par prāmi izcelšanas ētiskajiem apsvērumiem. Daļa uzskata, ka tuviniekiem savu piederīgi ir jāatgūst, daļa, ka nu jau prāmis 80 metru dziļumā ir mirusī kapsēta, kur aizskart vairs nedrīkstētu. Cik mums izdevās tagad cilvēkus aptaujāt ar jautājumu, vai viņi gribētu, lai tiek izcelts prāmis vai vismaz cilvēku mirstīgās atliekas, visi kā viens teica, jā, protams, visvairāk viņi vēlas skaidrību. Veicot no jūras dzelmas izceltā prāmi atlūzušā priekšgala apskati, eksperti secināja, ka katastrofas iemesls ir šī transporta līdzekļa konstrukcijas nepilnības. Proti, tā konstruktori nav precīzi aprēķinājuši, cik lielus viļņu triecienus spēja izturēt priekšgals. Oficiālā versija joprojām apgalvo, ka stiprajā vētrā salūza prāmja priekšējā viziera durvis. Taču žurnālisti un neatkarīgas izmeklēšanas atradušas gan lielu caurumu kuģa sānā, kas varēja rasties no sadursmes ar zemūdeni, gan pierādījumus, ka ar šo prāmi vesta no Baltijas aizejošās Padomju Savienības armijas tehnika. Virkne izmeklēšanas dokumentu Zviedrijā noslapanoti uz 70 gadiem. Tātad vēl 40 gadi neziņas un klusuma. Interesanti, ka tagad, gandrīz 30 gadus pēc katastrofas, notiek divas paralēlas izmeklēšanas. Un Intu uzmeklējusi gan nevalstiska organizācija, gan valsts iestāžu izmeklētāji no Zviedrijas un Igaunijas. Igauņu neatkarīga organizācija, kur izveidojas bijušais prokurors, kurš vadīja izmeklēšanas komisiju pirmo jau. Kopā ar tur vēl tāds puisis, ar ko mēs bijām vienā laivā. Karl Erik Reintam, viņš bijušais Igaunijas diplomāts, ilgadīgs. Tā kā mēs bijām kopā, ne sanatorijā, bet viesnicā un arī jau uz šī kuģa, kad mūs izglāba. Mēs kaut kā ar viņu nu, tā viegu kontaktu nodibinājām, un viņam tanī laikā bija sapnis kļūt par diplomātu. Viņš arī kļūt par Igaunijas diplomātu. Jā, un viņi kopā ar to prokuroru izveidoja tādu organizāciju neatkarīgu, kas veic tādu nu, neatkarīgu izmeklēšanu. Ar tulku apmēram pirms gada bija izmeklētāji no Zviedrijas un Igaunijas. Viņi ir tā jaunā izmeklēšanas komisija, kas ir starpvalsts. Nu, bija pārstāvēta Igaunijas un Zviedrijas pusi.
Viņa atbrauca pie manis, jā. Mēs tikāmies klātienē. Nu, viņa tā kā vēlreiz jautāja visu to avārijas norises gaitu. Pamatiemas tas jau bija tas, ko atklāja tas Norvēģu, nu vai viņš ūdenslīdais vai kā mēs, žurnālists, par to caurumu kuģī 4 metri, kur tā plaisa. Bet tur jau arī, teiksim, nu tā kā viena daļa sliecās uz to, ka tas ir nu, tā kā mākslīgi radīts, ka tas ir bijis kaut kāds vai nu kuģis vai zemūdene. Oficiālā atkal puses sliecās uz to, ka kuģis grimstot, ir iegūs to bojājumu atduroties pret granīta tādu akmens masīvu, tā kā jūras dibenā tajā vietā ir. Fakts ir tāds, ka nu, tas, ko izmeklēšanas komisijas, tas arī zviedru puses izmeklētājs teica, ka zviedru certificēšanas aģentūra nedrīkstēja šo prāmi reģistrēt kuģošanai Baltijas jūrā, ka viņš neatbild kuģošanas standartiem. Un tur ir nu, tādas vesela virkne tādi jautājumi, nu, kas tā kā nav līdz galam. Un es viņam uzdevu tieši jautājumu arī šim izmeklētājiem. Es saku, nu, kā ar atbildību? Viņš saka, nu, noilgums. 29 gadu pagājuši noilgums. Un tad man rodas jautājums par šīm sertifikācijas sertificēšanas dažādām komisijām, kas, teiksim, atļauj pārvietot cilvēkus nu, vai no ar kuģiem vai lidmašīnām un tam līdzīgi. Nu, cik tas viss ir kompetenti un cik tas viss ir droši, ja tik liela mēroga katastrofa var notikt un vienīgi atbildi, ka ir noilgums. Taču traģēdijā cietušie, un īpaši tie, kuri zaudēja savus mīļos, nav gatavi samierināties. Vairāk kā 850 cilvēki aizgāja bojā, un es vēl tagad satieku, mēs bijām vasarā aizbraukuši uz Hijumā, un tur tas ēkas saimnieks, viņam onkuls bija otrais kapteins, kurš pazūda bez vēsts, ja, kurš parādījās sarakstos kopā ar vēl 6 cilvēki, kas bija kuģi apkalpi. Jā, divas dejotājas. Mēs bijām arī aizbraukuši satikšanos vienreiz ar to sievu viņu un tiem vecākiem, tām meitenēm. Un šos arī ar vienu somu ģimeni iepazinos, viņi arī stāstīja, ka viņiem daudz draugu aizgāja bojā šim avārijā. Un es domāju, kad svarīgi ir tas, kad, kā mēs jau iepriekš runājam, kad 30 gadi ir pagājuši, un faktiski jau vairākas paudzes jau tā kā ir nomainījušās, bet un, ka laik pa laikam nu, mēs viņu šo notikumu ceļam gaismā, tīri dēļ tā, ka nu, mēs pieminam tos cilvēkus, kas ciet un viņu tūvnieks. Un arī pacēm šo jautājumu par to, nu, kur tad sākās un beidzās atbildība. Nu, tuvinieki jau viņi dzīvo ar to. Nu, tā sieva viņa jau tā arī nav dabūjis nekādas atbildes. Nu, kā var parādīties sarakstos un pēc tam pazust. Ja? Jo es jau nu, saku, kad sarakstā tevi ierakstīt nu, konkrēti tev pašam jautāju. Tavu vārdu, uzvārdu, no kurienes tu esi. Tas jau nebija tā, ka es pa kādu citu tur izstāstītu. Pirmos gadus pēc katastrofas 28. septembrī Ince ar vēl dažiem tikās pie jūras. Nu viņi palikuši 4, divi no tiem, kur izglābās. Dainis Šleiners un Valters Ķikusts jau devušies mūžībā. Abiem bija tikai nedaudz pāri 40. Šie foto tapa šonadēļ. Ince Kļaviņš ar prāmi devās uz Zviedriju darīšanās. Taču tagad visa viņa ģimene, arī bērni, vispirms apskatoties, kur atrodas glābšanas plosti. Vienkārši, lai zinātu. Bet gulēt prāmī gan Ince joprojām nespēja. Nu, ja es braucu pa nakti, es aizmigt nevaru. Bet braukt es braucu, jā. Jo es domāju, ka pieredzes katram mums ir dažādas, bet mēs nedrīkstam atļaut manā gadījumā, teiksim, kaut kādai negatīvai pieredzei ierobežot manu pārvietošanos vai dzīvi.